Tu arī filmē. Es esmu tavā vlogā tagad? Jā. Nu labi, čau visiem. Nu čau, čau visiem. Nu, kas notiekās Johai D.R.R.? Edgar, a.k.a. Nu kā pat tu var lūdzu pastāstīt, kas šitas pa vlogu, kas te tagad notiek? Jo es neko nesaprotu. Kusu! Nu, labi, nu, šitas te, ko es gribēju pateikt. Kas tas ir pa vlogu? Tas ir tavs vlogs, tava kanāla vlogs. Jā. Es esmu ciemiņš tavā kanālā. Jā. Un tas ir spontāns vlodziņš. Atkal nebija plānots, kā parasti mēs tā turāk izrīdzies. Jā, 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 jā. Un mēs tagad esam Rīgā, dodamies uz Rīgu, uz Baložu ielu, satikt vienu cilvēku. Es pilnīgi to pašu tikko pateicu savā vlogā, bet labi, lai ir copy-paste, jā. Un, nu, mēs tagad vienkārši braucam satikt vienu cilvēku. Jā, kādu cilvēku jūs redzēsiet pēc vienu mirklīšu, jā? Jūs noteikti viņu labi pazīstat, es redzēju, o, kāpēc es vispār to stāstu? Es tikko paši teicu savā vlogā. Nu, tas vispār ir mans vlogs. Nu, jā. Nu, tā, tad mēs tagad šodien izdomājam pavadīt dienu ar vēl vienu cilvēku, nukap un vēl viens cilvēks vienkārši pavlogot un... Teorētiski ir plāns nofilmēt varbūt kaut kādu īsfilmiņu. Kas un kā sanāks, to mēs vēl nezinām. Yeah. Bet nu es domāju, ka tiekamies vienkārši nākamajā kadrā. Kas tur notiek? Vienkārši pasaka, ja tas ir mēs satikos to un šito, tu gan jau. Kas tur notiek? Kāds var pateikt? Jā, un tas esmu mēs pagapagvies. Un tas esmu es, un tas ir viņš un viņš. Jā, mēs visi kopā atkal visi savienojamies. Jūtuberi kaut kā. Tagad es sapratu. O, pasties, es tagad nezinu, kurā kamerā runāt, jo mums ir trīs vlogi vienlaikus tagad notiek, jā? Viens, divi, trīs. Jā, nu, Jore, tu nu, tu esi brīvs. Tur. Jorec, pēc tam vlogos. Re, kur viņa kamera, re, kur ir bombiskā kamera. Ej, tu nos. Re, kur trīs kameras, visi kopā. Pasties, viņam liela kamera. Nu, jā, bet pasties, Kaķis arī grib vlogot. Labi, es jau pateicu. Labi, es te nesaprotu, kas te notiek, bet nu okei, vlogojam. Nu kāds var kaut ko paskaidrot, kas tagad notiek? Kas tagad notiek? Jā. No. Tavā vlogā nebija, pēkšņi šits cilvēks parādījās kaut kādīgi šī mašīna. Varbūt arī bija. Varbūt arī bija? Varbūt arī bija. Tieši, tu tik filmēji pa klusu, jo mēs neredzējām. Jā. Labi, tu izgriez ārā vienkārši. Neko negriezīšu, labi tālāk. Nu, ir tāda lieta, ka Kristaps mums pastāstīja par vienu kolosālu vietu, uz kuru mēs tagad braucam. Uz pamesto futbola laukumu. Kur kādreiz spēlēja visas UEFA šitās zvaigznes? Maradona tur spēlēja. Nu, visi. Taisni mums? Ne, pa labi. Es nevaru ieslēgt, pavēr. Es paturēšu kameru. Es, jā, mēs tagad brauksim pastīties, kas tur notiek. Policisti! Mēs tagad brauksim pastīties, kas tur ir. Varbūt kaut ko ievlogosim, palaidīsim varbūt droniņu. Tribīnes tur nav, ja? Viņš teica, it kā nē. Viņš teica, it kā nē. Tāpēc, nu, redzēsim pēc mirklīša. Jā, nekad neko nevar zināt. Šī vlogā neviens solis nav paredzams. Mēs neko nezinām, kas būs kad. Nē, nepievēršamies uzmanību, mēs vienkārši sāksimies. Turpin. Vienkārši tavā vlogā vajag mazliet nenopietnības dažreiz. Nu, lūk, nu, jā, es teicu, viņam traucējuši vlogot, tāpēc, ka es arī vlogoju. Un tagad mēs ieradāmies tenī slavenajā stadionā, ko Jorec mums ieteica, ka te ir spēlējuši viss bērnības futbola zvaigznes. Tadā! Kur ir? Kur ir tas laukums? Edgar, tu vari man paskaidrot, kur ir tas laukums? Kur ir stadions? Kur ir stadions? Viņi būs. Ir? Jā. To es sapu. Tā ir ideāla vieta. Cirdi? Kā tribīnēs cilvēki ļauti. O tā sajūta, ka tu jūties tā kā futbola zvaigzni. Oskars nevarēja pievilkt. Re, kur es nesen pievilkos 10 reizes, tā es teicu Edgaram, lai viņš pievelkās. Jā. Un viņš saka, ka viņš negribot. Nu, bet visi tie, kas grib redzēt, kā es pievilkos, varat ieiet Edgara, nu, kapas kanālā un apstīties.
starp citu, tas ir diezgan interesants vlogs, vlogi. Jūs varat paskatīties Jorita kanāla versiju, viņa versiju, šī vloga versija. Mums pirmā versija, jo mums būs vienādas. Nu, es nezinu, bet katram, bet katram ir savādāk taisnība tajā vlogā. Tāpēc? Parasti ir tā, ka es skatos vlogu, kur divi cilvēki filmē vlogus, es vienu noskatos, bet otru nē. Jā. Man jau neinteresanti skatīties. Pareizi. Bet, no, saprot, ir vēl starpība to, kā tu montē un kā tu parādi video. Katram ir savs stils. Jā. Pareizi? Jā. Man bārso kameru priekšā. Bet tas ir tik smieklīgi. Pasties, kamera, kamera un mano kamera. A, manu, mana rekurva. Kaut kāds trešiņš notiek. Trīs muļķi atnāk. No. Trīs vīrs vēlos. Tri paloski, tri pati paloski. Aiziet! Tri paloski, divpadsim. Paloski, trīspadsim. Tri paloski, tri pati paloski. Tri paloski, tri paloski. Adidas krasovki. Tu jau raksti iekšā, jā? Jā, es gribēju pateikt, ka mēs mainam lokāciju no tā lielā futbola stadiona. Mēs izdomājam aizbraukt uz Vanšu tiltu pie Sāles akmeņa, kur Svedbanka. Tur tādi krūmiņi smuki izcirsti un tā, un tad mēs domājam uzņemt. Mums ir cilvēki. Jā, nu, tur var cilvēki, bet tur vējš varbūt būs, bet Edgars domā pariskēt ar savu dronu vējā, palidināt, saprot. Vējs nav jau tik stīprs. Nu, nav, loģis. To mēs viņu redzēsim, kad mēs mēģināšu logot un mikrofonā tā, tā skaņa uzlaik. Un tad es nospiešu pogu. Edgars nesaprot, kāpēc mēs esam atbraukuši pie šlagbaumu. Nu, pēc ka jāiet. Tāpēc, ka žeto. Ko lūdzu? Labi, paldies. Pāsties, kāds ir skats pavarās. Vanšu tilts, visi Pēter, visi tie gaili un tas tie... Tas ir pilnīgs šoks, es vienkārši, ej tu tāds būs! Rādās! Kas te notiek? Nu beidziet, beidziet, visi te ir riktīgs situācija. Es tev saku, šitā te nedrīkst vienkārši. Es nevaru pavulgot, jo man kamerā pūš vējš. Es nezinu, kā tas izskatīsies mājās loģiski, tad, kad es pamēģināšu uz kompjūteru atskņot. Bet vējš ir ne... No, pasties, kā viņa maika kratās. Nu, situācija tāda. Kārā ir ar reāls vējš, viņi paņēma jakas līdz, visi normāli, ja? A man nav nekā, man tikai šorts un man ir aus, un es izvilu guļamaisu, tāpēc es ar guļamaisu staigāšu. Nu, a ko darīt? Man ir Jo, B.I.P. Let's kick it! Ding, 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 ding. Nu visi mēs esam gatavi doties filmēt kaut kādus super kadrus. Ir gatavi visi? Nu tālūk vistiņas dejo, nu, vēl ko darīt? Labi apsēs, kas tur sanāca. Baigais vējš, ne? Ei, tu nost kameru, visu to laiku te bija? Kas tu aizmirs izslēgt? Jā. Nopiet? Jā. Iedomājies, Kristaps Džiņa izslēdz kameru un atstāja šeit, visu to laiku. Galvēs, mēs tur tā nosalām. Nu, tas video reģistrēt. Īsmā, es tā nosaltu. Tāds vējš vienkārši. Jā, ne mēs, bet tu. Jo mums viss ir kārtībā, Kristap, pārdomāts izdomā. Pareiz savilkšu, tur ādas jakas visādas un baigi kultās lietas. Tas tur kaut kādu biču stāli saģērbi šortos un viss. Mēs braucam tagad uz nepabeigtu tiltu. Ā, man nav jārunā labi. Jā, jo Kristaps mums pastāstīja, te kaut kur netāli ir nepabeigts tilts un it kā tur var pieiet klāt. Redz,
Un re, kur ir tas tilts, jā. Ja es griezties iekšā, tur nevar. Nu nevar, nevar. Ei, tu nos baigi. Eju, a kā? A kur man noparkoties? To, tā ir gan problēma pareizi. Paga. Te nevar iebraukt lejā. Re, kur nevar, ir ķieģels. Nu tad nākamais pagrieziens. Nu te viss ir. Es uzlūmešu. Tad šobrīd mēs dodamies uz pamestu tiltu. O, re, kur ir pagrieziens. Būvēt tiltu uz to pusi un tur bija... Atkal man nav jārunā. Tā tirzniecības centra, kur būs maksimā ar 4x'iem. Beigās neuzbūvēja, jo to visu projektu pārcēla uz Čengaraku. Tad tas tilts tāds palika nepabeigts. Lūk, tur ir tas tilts, un mēs šobrīd braucam uz turieni. Mēs šobrīd neko nepārkāpjam. Pareizi, es tagad neko nepārkāpju. Dārgie cilvēki, lūdzu nerakstiet sūdzības uz Nukapu vai Joretu YouTube, jo es tagad neko nepārkāpju. Nav neviena aizlieguma zīme. Vai ir? Aiznība, vai viņi vispār ir... Vau, mums mašīna ieslīdēja kaut kā. Vai viņi darbojās vispār? Iepriekšēt. Kas te ir? Darbojās? Tu mēs tev ar benzīnu uzpildīt, vat? Viņi darbojās, viņi tagad ir ieslēgt? Es nezinu. Un daudz no jums nezinu, ka iepriekšējo video klipēs filmēt tieši uz tā tījūtā. Nu, tīri par informatīvo daļu, jā, kaut kādām vietām varētu Joret ņemt logos. Es varētu muļķības kaimē, blā. Un Jorets var izstāstīt, kas tika, kam celts. Nu, it kā noparkojāmies šeit, saproti, un tagad aiziesim uz to divaino celtni. Vienkārši celts tilts un pēc tam pārtrauc. Es nezinu, kāda tā bija doma, kas un kā es neesmu iedzinājis, jo es esmu pirmo reizi šeit. Tagad nu kāpa paņems maviciņu savējo droniņu, un tad mēs iesim palidināt droni. A, kas te notiek? Nu, es drīzāk kaut kādu kanalizāciju, bet kaut kādā mūsdienīgā veidā, jo var redzēt, ka tikko pavisam nesim bija uzcelts. Jā. Veco laika cietums tas ir. Veco laika mūsdienu cietums. Jā. Tad nu lūk, šādi tas tilts izskatās jau no tuvākas vietas. Jā, skrien fiksāk! Skrien! Ātrāk! Es gribu redzēt, kā te izskatās, kad beidzās tilts. A, kur tas tilts gribēja iet tenī sēkās iekšā? Wow! Un beidzās. Interesanti, vai mani var dzirdēt daļ šī vēja? Tagad ļoti aktīvi notiek sagatavošanās darbi priekš tā, lai ar dronu bišu pafilmētu šo tiltiņu. Šeit ir kaut kādas problēmas. Nu, kā saka, ir pārāk stipra svēšana, bet to jau mēs visi iepriekšējā bloku daļā redzējām, ka ir baigais svēš. Nu, sanāks paldot? Es vienu nogošu taisu. Nu, pamēģin. Baigi nesā. Es pār neizskatās taisni. Wow! Ej, tu nu... Pakaļ atpakaļ! Droniņa atpakaļ! Nu kā vispār izskatās? Labi? Wow! Drons mūs apzina. No. Wow! Ej, tu nos, tādi manevri riskantie. Ej, tu nos, man galvā neieskan. Vecīt, mierīgi. Nu, laid lejā, pārāk bīstam te viss ir. Un drons ir drošībā. Kā te var kaut ko filmēt, kad tāds vējš ir ārā? Vienkārši, kas tas pa vlogu? Jāiet mašīnām, nafiks, negribu man tas saugs saslimt vēl. Nu ko, šitais šodienas laiks mūs nelutināja, visu laiku pūtu vējš, tāpēc es pateicu Joritam, lai viņš iet mājās, jo... Nevar tā filmēt. Vienkārši aizzinu, es atbraucu, pateicu, Jore, pietiek šitien filmēties. Šitien vismaz skaņa nāku kamerā, pirms tam visu laiku vējuši. Nu, to nezinu, kā būs. Nu, mēs šodien vienkārši patestējām laiku, tur kaut ko pafilmējām mazlietiņās. Nu, principā tas bija vairāk nevis filmēšanas dēļ, bet laikam vienkārši iepazīties. Pareizi, Jore. Jā, es šodien iepazinos ar Jore. Jā, es iepazinos šodien ar... Ar Kristapu. Jā, es šodien iepazinos ar Ozi Channel. Es šodien iepazinos ar Nukapu un Kristapu. Jā, tā kā mēs visu šodien kopā iepazināmies. Tāpēc... Kā cilvēki droši, jūs arī vienmēr paņemat kādu citu cilvēku un iepazīsties. Jā, ja jūs nepazīstat cilvēku, Joretu,
viņa vārds ir Kristaps, jā. Noteikti pierakstīties viņa kanālam, viņam ir ļoti interesants kanāls, jā, abonējiet viņa kanālu, subojiet. Līns būs aprakstā. Jā, līns viņš būs aprakstā, jā, tiešām ļoti interesanti video, neatbildi, jā. Un tas ir tavs kanāls, es tev nereklamēšu, tāpēc, ka, jā, es gribat redzēt kādas video no manas puses, jā, lieniet manā kanālā, nu kapa, Ozī izliks linciņas lejā, jā. Un, protams, ja jums gribas manas video angļu valodā, noteikti pierakstīties manam kanālam, būs interesanti, visi sapratīsiet angļu valodā. Bet man vlogs vēl nebeidzās. Jā? Nē, nu es vienkārši gribēju, nu, tā kā atvadīt. Ā, nu no visu, nu redz, sačkrējos, tāpēc, ka tas nav mans vlogs, tāpēc jā, nezināju, kas par plānu. Nu, tā kā vecīt bija prieks iepazīties, to krabīt, gan jau vēl tiksimies pareizi. Nu, mēs jau esam veiksmīgi nokļuvuši Jūrmalā. Tikko gribējām samaksāt, Edgars man saka, brauc, tur var mest monētas. Es saku, bet īsajos nevar, garajos jāmetas piebrauc, lai viņam pierādīt. Loģiski, tur tikai ar kartēm. A, ir vod šī tāda, kur monētas. Es nezinu, kāpēc viņi ir uztaisījuši tik garu, tik augstu, ka vienkārši... Viss. Iebrauksim, iemetīsim failings tur kaut kādas manā šī pašā GoPro atmiņas kartē, ko mēs ar to Panasonic filmējām pareizi. Panasonic GH5. 4K kvalitāte, slow motion 60 kadri sekundē. Galvenais, ka es filmēju vlogu 1080, vienkārši perfekto. Nu nekas, samazinās 4K, nu tik un tā būs labi kvalitāte. Tieši tā, pa to jau. 4K uz 1080, nu naisiņā. Tieši tā. Nu labi, te jau redzēs, kas tur tālāk un ko. Tu esi tik priecīgs mani redzēt? Vai, nu čau, vecīt, nu. Kapučka, nomierinies, dobučku. Pastais, kāds tu laimīgs. Kaķi. Edgars arī laimīgs mani ieraudzīt. Kuķi. Iesim pārmest failiņus uz video. Ej, māte, pārmetīsim uz šito atmiņas karti, kas ir telefonā, ne, bet te uz GoPro. Tu vari vlogu nobeigt. Ā, viss, jā, vlogu nobeigšana. Tas ir tavs vlogs, tāpēc tu nobeidz. Saprot, es esmu ciemīši tavā vlogā. Tātad man Edgars šodien pateica, ieslēdz GoPro un nofilmē vlogu, kā mēs šodien satiksimies ar... Kristap Joretu. Jā, nu vienkārši satikāmies, jo nu, es saku, Edgars ar viņu bija komunicējis daudz agrāk. Un, jā. Un jā, mēs šodien vienkārši satikāmies, kaut ko pafilmējam, pastaigājam pa vējas, viss nosals, pārsals, man vienkārši ir pretīgi sajūta šobrīd. Un... Nu, laika apstākļi nav no tiem labākajiem priekš filmēšanas, un vasara ir, diemžēl, beigusies, diemžēl. Diemžēl vasara Latvijā, piekrītiet, šogad, nu, vispār var teikt, nav bijusi, nav, neko, visu vasari vējš, lietas, pūš, kaut kas vienu dienu sauli uzspīdē un viss, nu. Nu, jā. Kaut svāju parāds. Neaizmirst nospies zvaniņu Nukaps kanālam. Obligāti zvaniņu. Tas ir must. Ja jūs nesaprotat angļu valodu, es tā saprotu, ka jūs nesaprotat angļu valodu. Nu, tur ir problēmas ar vlogiem, jā, jo tur angļu valodā dažreiz ir vai kaut kas tam līdzīgs. Jā. Jā, un laikam es šoreiz arī zemšu tā vlodziņu ielikšu to linciņu uz Nukapiņu, ielikšu linku uz Joretu. Nu labi, tiekamies kaut kādā citā video. Labi, davai čau. Čau viņa. Davai čau tad, nu. Vai mamma. Ko tu tur tagad? Ko? Kas to uzrakstīja? Nu, tas ir mans kanāls. Ā! Zvaniņš. Zvaniņš. Oliņš tās bija. Jā. Yo, VIP.